Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks tieši 7, un tātad sniegsagas biezums Kurzemes piekrastē 0, tur sniega nav, ne Ventspilī, ne Liepājā, Saldū 15 cm, bet Ziemeļa Kurzemē Talsu apkārtnē tikai ap 2 cm, biezākā sniega kārta Alūksnē tur 44 cm, bet, piemēram, Latgales dienvidos Daugavpilī tikai 7 cm, Rīgas centrā 8 cm bieza sniega kārta. Bet šodien laikapstākļi atkal pasliktināsies, ja rīts lielākajā valsts daļā ir bez nokrišņiem, tikai jāreikinās ar apledojumu, tad dienas gaitā no rietumiem Latvijas čersos nokrišņu zonu. Kurzemē lietus un slapdraņķis, bet pārējā valstī īpaši austrumos sniegs, kas atkal krietni papildinās sniega krājumus. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē šobrīd ir ap plus 2 gradiem, bet dienas gaitā kļūs vēl siltāks Liepājā un Ventspilī 4 līdz 5 grādi. Turklāt pēcpusdienā pēc lietus mākoņiem turpat parādīsies saule. Valsts centrālajā daļā ap 2-3 grādiem, austrumos 0 plus 1 grāds un pastiprināsies dienvidrietumu vēju piekrastē brāzmas līdz pat 20 metriem sekundēm. Rīgā apmācies laiks vēl no rīta bez nokrišņiem, pēc tam slapdraņķis un gaisa temperatūra ap plus 2, vakarpusē plus 3 grādiem. Vēl īs par dažām turpmākajām dienām trešdien un ceturtdien turpināsies atkusnis, tikai austrumos naktīs temperatūra noslīdēs kādu grādu zem nulles, līdz ar to jāreikinās ar apledojumu, bet dienās temperatūra plus 1 plus 5 grādi. Turklāt ceturtdien izskatās, ka varētu paiet pat bez nokrišņiem. Un uzspīdēt sauli, tā kā arī itin pavasarīgi. Bet brīvdienās temperatūra atkal nedaudz